Veikals figura priecē tukuma sievietes ar skaistiem apģērbiem, smaržām un rotām jau 20 gadus. Veikala interjēru ir veidojusi interjēra dizainere Baiba Bužinauska. Arī pašu veikala īpašnieci interesē mode, māksla, interjērs, skaistas lietas un interesanti stilīgi cilvēki. Katrs apmeklētājs šo īpašnieci skaisli pret modi var sajust ienākot veikalā. Visi apģērbi ir ar rodziņu, lai izceltu katras sievietes individualitāti. Ko šajā pavasarī ir laiks atbrīvoties no tumšajām un pelēkajām rudens ziemas drēbēm un ienest savā garderobē krāsas. Šo pavasar modē ir dažādība. Koši dzeltens, zaļš un maigais pasteļ rozā. Veikals figura piedāvā daudzveidīgas un aktuālas pavasara apģērbu kolekcijas ar skaistiem aksesuāriem pavasara un vasaras toņos. Ieejot šajā veikalā, sieviete var izveidot savu tēlu no A līdz Z. Veikals piedāvā dažādus multibrendu apģērbus no 34. Līdz 42. Izmēram, daudz un dažādus aksesuārus, kvalitatīvas somas gan no sintētiskā materiāla, gan dabīgās ādas, makus, rotas un lietus sargus, kā arī piedāvā selektīvās smaržas, augstu modes namu aromātus, Boss, Escada, Dior un citus. Īpašs veikala lepnums ir Aivas Cimzietes darinātās rotas, kas priecē sievieti gan ikdienā, gan svētkos. Figura veikals katru pircēju sagaida īpaši, lai veikala apmeklējums ir kā svētki, kur ne tikai iepirkties, bet arī pasmelties idejas, gūt iedvesmu un ļauties sevis palutināšanai ar labu kafiju. Šeit ir arī speciāls atpūtas stūrītes vīriem, kur var nesteidzīgi iedzert kafiju un palasīt laikrakstu, kamēr sieva iepērkas. Ir arī pieejams bērnu rotaļu stūrītis. Būsiet laipni gaidīti veikalā Figura, Pils ielā 7A.